Kurzemes derbijs, Ventspils uzņem Liepāju. No, pat runot tikai par to, ka tas ir Kurzemes derbijs, tas vienmēr ir svarīgi. Un kā kļūdās tagad Raļķevičs. Kozlovs, Raļķevičs pats glāb, Kazīms aizmugurē, Kazīms aizkavējās, Kazīms. Bet Raļķevičs, jā, nu atvainojās tagad Raļķevičs, protams, tā bija viņa kļūda. Nu, te pat taisno. Ļoti paveicās, centrē jums, Vilēle palaiž bumu garam. Tā ir soda laukumā, Keitā, sitiens, rikošets, jau nē, bet tas arī bija mēģinājis pielabot drīzāk nekā rikošets, lido bumba garām. Bīstami! Neizdots uzsist Karašauskam, jeb šo Alampasu labi no situāciju novērtē. Ventspils ātri atgūst bumbu, tur Tīdenbergs to prasa un tagad arī piespēja viņam seko un viņš saņem bumbu, Kozlovs! Netauc garām vārtu stabam ripo bumba. Kazīms netiek, nē, tomēr saglabā bumbu. Kazīms Tīdenbergs pa stabu aiz vārtiem, tur dzeltens zilu, kas tur tīklu. Tagad piebremzē jau. Kozlovs un Limbašēvs! Vārti! Lukašvilela! Pirmie vārti viņam šajā sezonā šķiet. Es tagad nobļāvos un pats neticu tam, bet laikam tā arī ir. Pirmie vārti Ventspils stadionā, kurā tā skaļi var uzgavilēt. Sēn nav bijis tajā flangā bumbiņas. Tīdenbergs, Vilela prās bumbiņu, ne, bet Tīdenbergs ir pats. Nedaudz garām. Vilēl drusku vīlies, es domāju, vairāk vīlies Tīdenbergs, ka netrāpīja viņš vārtu rāmī. Mamā mēdz arī kareiz tā diezgan tālu iemest bumbu no auta. Cits tādu īsti nav. Kozlovs sit pārī. Atur svaru vajadzēja būt. Tā būtu gabals nedaudz aizkavējies, bet nu, tik ātri jau Tīdenbergs tādu netiek uz priekšu. Tur palīgs jāpagaida. Tagad piespēju lai Lorāļkevičs. Paliek bumbu laukumā! 2-0! Luka uzsprāga šī te epizode. Ulim Bašēvs ārkārtīgi priecīgs. Nu, lai analizējums no speciālisti, bet garāziņā sanāca atkal tāds atkal sprādziens Ventspilī un atkal Ventspils aizskien uz priekšu un kūst vārts. Sanceņš spēlētājs. Ojojojoj, 2-1! Alampasu! Ķigurs sit apakšējā stūrī. Četlis Švilīs šķiet gribēja par asistentu kļūt šeit. Un pirmās līgas turnīrā 14 vārdus gūva palīdzēja savai komandai nonākt virslīgā, kuru tā gan pēc tam pamet. Arī Fraidēs tiek pie sitiena. Pretendīs atkal pret Spasoņikovu, laikam par aizmuguru. Gabavam piespēlu. Ivanovs tālāk, kas tur būs tagad, bum, vārtos būs, lūk, kas būs, uzbrukums vārtsargam tur nav, gaidz Alampasu glābt situāciju, jau galā tukšos vārtos bum, varēja dabūt, Liepājas līdz tajiem, protams, šeit atmoda, ļoti neapmierināts ir Vilēla ar to, kas ir noticis, Alampasu guļ zālītē un tiek aicināt ārsti, lūk, kā līst Ventspilī. Paslīdījums atkārtojumā, kas tur īsti notika. Fraidejs, Eristavī, mēģina tagad regbijā Eristavī nogāžt. Nu, tagad arī nogāž. Do atgriezies. Un izskatās būs mums te brīdinājumi soliņa. Par epizodi ar pārkāpumu vai nepārkāpumu. Nē, Kulakovam būs brīdinājums. Lūkā. Kaut ko vēl tur, acīm redzot, Ventspilnieki būs sarunājuši nu pat. Arī Masieris saņem brīdinājumu un treneris saņem brīdinājumu. Eristavī, Vilēlam apakaļ Eristavī. Salamā bumba Eristavī, dribliņš soda laukumā, slīd gruzīna spēlētājs, bet uzstūrstiens. Tieši tā, ir stūrstiens. Kāds slaloms tur Eristavī izpildījumā. Keitā jau sen vairs, nu, ko dara Eristavī var pamest tulīt laukumu. Eristavī saņem tagad saka no kartīti, jo
norāva viņš Ventspilnieku Liepājnieku uzbrukumu. Jau pie Friday bumu, tur Ļočikovs viņam priekšā. Kļūdās Sakņēvičs! Keitā, krīt! Un zeltnā kartīte par tēlošanu izskatās tomēr. Emocijām bagāts noraidījums, arī viens bija kartiņas otrajā puslaikā. Bīra kā no pārpilnības raga, trīs gūti vārti, vai var žēloties par šo te Kurzemes derbiju nekādā ziņā. Un īpaši šeities, protams, Ventspilniekiem, kas izcīnā uzvaru 90. Kurzemes derbijā.